1918. gada 18. novembrī, proklamējot Latvijas Republiku, Tautas padome noteica, ka jauno valsti veido Latgales, Vidzemes un Kurzemes novadi. Tika noteiktas arī valsts pagaidu robežas. To apsardzību uzticēja armijas kara satiksmes pārvaldē, kas 1919. gada 1. septembrī gar Igaunijas robežu izveidoja pirmos robežkontroles punktus Rūjienā, Strenčos, Gaujienā, Apē, Alūksnē un Ainažos. Latvijas Republikas pagaidu robežu apsardzībai 1919. gada 7. novembrī Latvijas armijas virspavēlnieks pavēlēja štāba priekšniekam izveidot robežsargu priekšnieka posteni un sākt formēt robežsargu vienības. No robežas apsargāšanas tika atbrīvota armijas kara satiksmes pārvalde. Tobrīd robežsargu darbība balstījās uz Tautas padomes 1918. gada 5. decembra iekšējiem apsardzības pagaidu noteikumiem. Robeža apsardzība bija pakļauta apsardzības ministrijas armijas štāba priekšniekam. Tās apsargāšanas pienākumus jaunieceltais robežsargu priekšnieks rotmistrs Kārlis Gailītis pārņēma 1919. gada 13. novembrī. Kara apstākļos līdz 1920. gada 19. janvārim viņš paspēja robežu apsardzību izveidot tikai pirmajā robežsargu rajonā, kas dislocējās Valmierā. Robežsargu dienestā uzņēma brīvprātīgos pilsoņus, kuri neatradās kara dienestā. No 1920. gada 19. janvāra līdz 3. jūlijam par robežu apsardzības priekšnieku kļuva pulkvedis Leitnants Arnolds Gotkalns. Sava dienesta laikā viņš izveidoja atlikušos trīs robežsargu rajonus – Jelgavā, otro robežapsardzības rajonu un Krustpilī, trešo robežsargu rajonu. Latvijas jūras robežu apsardzībai izveidoja ceturto robežsargu krastu apsardzības rajonu. Rajonus sadalīja distances, posteņos un iecirkņos. No 1920. gada 3. jūlija līdz 1921. gada 11. janvārim robežsargu priekšnieks bija pulkvedis Jūlijs Jansons. Viņam bija uzdots pārveidot un nostiprināt valsts robežas apsardzību atbilstoši miera apstākļiem, kas iestājās pēc 1920. gada 11. augustā parakstītā miera līguma starp Latviju un Krieviju. 1920. gada 5. novembrī robežu apsardzības dienestu pārveidoja par robežsargu divīziju un turpmāk robežu apsargāja četri pulki. No 1921. gada 15. februāra vienu gadu divīziju vadīja pulkvedis leitnants Jānis Luters, kuram bija uzticēts nostiprināt valsts robežas apsardzību. 1922. gadā apsardzības ministrija valsts robežas apsardzību nodeva iekšlietu ministrijai. Robežsargu divīziju izformēja un 2. februārī pie ministrijas administratīvā departamenta nodibināja robežu apsardzības nodaļu, kuras pakļautībā izveidoja civildienestu – robežu policiju. Tāpat kā policija, arī robežu policija sastāvēja no sargiem, uzraugiem un kontrolieriem, bet robežu policisti bija pakļauti pie robežas apriņķu priekšniekiem. No 1925. gada robežu policiju vadīja Jānis Ķēmanis. Lai gan robežu policija uzrādīja labus rezultātus gan aizturot robežu pārkāpējus, kontrabandistus, gan pie robežas apgabalos pildot policijas funkcijas, tai tomēr bija samērā trūcīgs materiālais nodrošinājums, nepietiekošs darbinieku skaits, kas neļāva pienācīgi apkarot pārkāpējus valsts pierobežas apgabalos. Paps nonāca Masānos, un viņi, nu, tai sāģā
viņus nometināja un veidoja pirmās sardzes. Toreiz viņš bija kā grupas komandieris. Tajā laikā bija ļoti bargas ziemas, un visa pārvietošanās bija tikai zirgu mugurā. Un daži neizturēja, nu nepratajā, un aizgāja no robežsarga darba tikai tāpēc, ka visa dzīve bija tikai zirga mugurā pārvietošanās. Lai to novērstu, valdība nolēma robežu apsardzību pārveidot uz militāriem pamatiem. Un 1928. gada 24. aprīlī tika izveidota robežu apsardzība. Par tās priekšnieku iecēla pulkvedi Ludvigu Bolšteinu. Uzsākot dienestu jaunajā amatā, Ludvigs Bolšteins izstrādāja jaunu robežas apsardzības sistēmu, izdeva robežsargu dienesta instrukcijas, kā arī uzsāka robežsargu speciālo apmācību īpašos robežsargu kursos. Lai radītu robežsargiem tādus dzīves apstākļus, kas motivēja viņus doties uz valsts robežām, robežapsardzības priekšnieks uzsāka plašu, plānveidīgu robežsargu dzīves apstākļu uzlabošanu. Sākās intensīva robežsargu dienesta mītņu būve un vispirms vietās, kur apstākļi bija vissliktākie. Lai robežsargi būtu apgādāti ar labām dzīves iztikai nepieciešamajām precēm un nenonāktu atkarībā no vietējiem iedzīvotājiem, robežapsardzības rajonos ierīkoja robežsargu preču izdales punktus, robežsargu veikalus. Robežsargu mītnes apgādāja ar radioaparātiem, laikrakstiem, sporta piedarumiem, pie vienībām iekārtoja bibliotēkas, lai patīkamu brīvā laika pavadīšanu savienotu ar liederīgām nodarbībām atbilstoši katra individuālajām interesēm. Sākās robežsargu mītņu apkārtnes iekopšana, tika ierīkoti puķu, dekoratīvo un augļu koku stādījumi, arī robežas līnijas uzturēšanai kārtībā bija pievērsta sevišķa vērība, iztīrot robežu joslu no krūmiem, zāles un citiem redzamību traucējošiem šķēršļiem. Bija slēpņi. Robežsargs stāv slēpņi. Nu, tādā vietā, ka viņš varēja novērot visu. Bija arī kaut kur priedes iekārtoti, bet slēpņus mainīja. Mainīja arī robežsargu apgaites maršrutus, lai pretējā pusē to nenofiksē. Labākai robežlīnijas pārskatīšanai dienā gar to svarīgākos rajonos tika uzcelti novērošanas torņi. Iekārtošanas un organizācijas darbi pozitīvi sekmēja robežu apsardzības dienesta līmeni. Vairāk kārt palielinājās aizturēto robežu pārkāpēju skaits. Pieauga arī aizturētās kontrabandas daudzums. Toreiz kontrabanda bija stikla balonos to spirtu. Laida jūrā, un vietējie zvejnieki to spirtu veda malā. Un tad Džeks bija apmācīts, ka viņš zvejnieku laivus nāca krastā, ja Džeks gāja klāt, viņš atklāja, ka zem zivīm ir tie spirta baloni. Un to jau baidījās ļoti no Džeka, ka tas to spirta balonus atklāja. Vairākas ilgi pastāvošas kontrabandistu grupas gan uz sauszemes, gan jūrā bija pilnībā iznīcinātas, jo zaudēja visus kontrabandā ieguldītos līdzekļus un vēl dalībniekiem nācās izciest ilgākus brīvības ierobežojuma sodus, kā arī izraidīšanu no pierobežas joslas. Karavīri! Aizsargi! Robežu sargi, kārtības sargi, jūs visi šodien esat iznākuši, lai dalību ņemtu šinī parādē, tautas vienības svētku parādē. 1935. gada 26. martā valsts robežu apsardzībai izveidoja atsevišķu karaspēka vienību. Robežsargu brigādi. Par robežsargu brigādes komandieri valsts prezidents atkārtot iecēla pulkvedi Ludvigu Bolšteinu. Viņa pakļautībā darbojās brigādes štābs 15 personu sastāvā. Robežu apsardzību sadalīja bataljonu apgabalos,
Rotu rajonos, vadu iecirkņos un sardžu apgaitās. Robežsargu brigādes karavīrus pārdēvēja par robežsargiem, un uz viņiem attiecās visi armijā pastāvošie likumi un noteikumi. Robežsargu brigādē bija apmēram 100 virsnieki un 1200 kareivji un instruktori. Robežsargu brigādes sastāvā bija 5 robežsargu bataljoni. Pie Latvijas robežas ar Padomju Savienību atradās 3 robežsargu bataljoni. Pirmais – Dagdas robežsargu bataljons, dienestam Daugavpils un Rēzeknes apriņķos. Otrais – Zilupes robežsargu bataljons, Ludzas apriņķī un trešais – Abrenes robežsargu bataljons, Abrenes apriņķī. Latvijas un Polijas robežu sargāja 4. Ilūkstes robežsargu bataljons, bet pārējās Latvijas robežas apsargāja 5. Apvienotā robežsargu bataljona 12 rotas. Ir cilvēki, kas nebaidās uzņemties grūtus un atbildīgus pienākumus, ja vien viņi ar to var pakalpot savai tēvzemei. Tādi drošsirdīgi vīri ir mūsu robežsargi. Brīvprātīgie karavīri, kas ieročiem apjozušies, dienām un naktīm modri apsargā mūsu valsts robežas. Nevairīdamies ne sala, ne karstuma, ne sniega, ne lietus, viņi pacietīgi pilda savus pienākumus tēvzemes drošības labā, ar vien gatavi visām briesmām un nejaušībām. Saskaņā ar valsts prezidenta Kārļa Ulmaņa nostāju, robežsargi paralēli saviem tiešajiem pienākumiem robežapsardzībā rīkoja sabiedriskos un kultūras pasākumus, atzīmējot valsts svētku un citus nozīmīgus notikumus, kā arī izskaidrojot svētku vai atzīmējamā notikuma nozīmi. Tas sekmēja kontaktus ar apkārtnes iedzīvotājiem. Sabiedriskā kārtā robežsargi uzcēla 3 pamatskolas – Indrā, Zilupē un Rītupē, kā arī 5 tautas namus – Krivandā, Asūnē, Goliševā, Šķaunē un Kacānos. Pavisam robežsargi uzcēla 154 ēkas. Latvijai liktenīgs bija 1940. Gads. Naktī no 14. uz 15. Jūniju Latvijas un Padomju Savienības pierobežā Abrenes apriņķa Augšpils pagasta Masļenkos sarkanarmieši uzbruka 3. Abrenes robežsargu bataljona 1. Rotas 2. Sardzei. Nevienlīdzīgā kaujā tika nogalināti 3 Latvijas robežsargi un 2 civiliedzīvotāji. Gūstā tika saņemti 10 Latvijas robežsargi, bet kā ķilniekus sagūstīja 27 civilpersonas. Šī traģēdija bija priekšvēstnesis Latvijas valsts un robežu sardzes brigādes likvidācijai. 1940. Gada 17. Jūnijā Latvija tika okupēta. 21. Jūnijā Latvijas PSR augstākās padomes prezidija priekšsēdētājs Augusts Hirhenšteins pārņēma valsts svaru no prezidenta Kārļa Ulmaņa un pasludināja Latviju par padomju republiku. Šī diena kļuva vēl drūmāka, kad pēc sanāksmes pie jaunā iekšlietu ministra Viļa Lāča, robežsargu brigādes komandieris ģenerālis Ludvigs Bolšteins izdarot pašnāvību šķirās no dzīves. Savā pirmsnāves vēstulē priekšniecībai viņš pauda sašutumu un sarūktinājumu par Latvijas valdības lēmumu bez cīņas atdot savu valsti, ko viņš kā patriotiski noskaņots virsnieks uzskatīja par nodevību. Mēs, latvieši, sev uzcēlām jaunu staltu ēku, savu valsti. Sveša vara grib piespiest, lai mēs to paši noārdam. Es nespēju piedalīties. Latvijas robežsargi bija spiesti pakļauties jaunajai varai. 1940. Gada 3. Oktobrī Latvijas PSR tautas komisārs Alfrēds Noviks parakstīja pavēli par robežsargu bataljonu izformēšanu un 1240 robežsargu atvaļināšanu. Rūpīgi izstrādātais likvidācijas plāns paredzēja masveida arestus.
9. oktobrī arestēja pirmos 113 robežsargus. 90 no tiem bija virsnieki un instruktori, kuri robežsardzē bija dienējuši ilgāk nekā 10 gadus un kuri dienēja uz valsts austrumu robežas. Tos robežsargus, kuri palika uzticīgi savai valstī, ieslodzīja Latvijas cietumos, notiesāja uz nāvi vai izsūtīja uz gulaga nometnēm. Sibīrijā aprāvās daudzu robežsargu dzīvības. Robežsargu vajāšanas padomju okupācijas laikā turpinājās vēl ilgus gadus. Pēdējo robežsargu arestēja tikai 1972. Gadā. Ir pagājis pusgadsimts kopš šiem drūmajiem notikumiem Latvijas robežsardzes vēsturē, bet līdz pat mūsdienām sabiedrībā ir saglabājies pozitīvs priekšstats par brīvvalsts robežsardzi kā saliedētu, labi organizētu dienestu ar dzelžainu disciplīnu un robežsardzi, kas spēja nodrošināt tam laikam efektīvu valsts robežu apsardzību. Robežsardzes devums valsts robežas drošībā nav pazudis. Atjaunojot mūsdienu robežsardzi, par pamatu bija ņemta ģenerāļa Ludvika Bolšteina laikā izstrādātā valsts robežas apsardzības sistēma, kas paredzēja valsts robežas joslas un pierobežas joslas noteikšanu, kā arī tajās pastāvošos režīmus. Pašaizliedzība un uzticīga kalpošana savai valstī bija, ir un būs Latvijas robežsarga svēts mērķis.